Čau, ir jau 89. diena, un šodien ir starptautiskā zīmuļa diena. Un es kā zīmuls, sapratāt? Metafora? Man liekas, tā ir metafora. Es tā domāju. Ai, nu labi, es atstāru domāšanu citu ziņā, bet jums es parādīšu burvju triku. Parādas cits ekrāns. Šodien es jums parādīšu triku ar savu vizītkarti. Jā, man ir mana vizītkarte, pats taisīju, bet man liekas, ka man labāk piestāv melna krāsa. Vismaz tā es jūtos tā kā tumšāks, melnāks, un varbūt man mazāk redz. Ja, tā, lūk, kur redzat, tā ir mana vizītkarte. Tas esmu es ar kārtīm, jā, pats uztaisīju, bet tā nav parasta vizītkarte, tā ir burvju vizītkarte. Ja es to šeit šādi nolieku, tad to var, ja labi grib, var nostabilizēt. Un ja es tā labi nostabilizēju, jop, sanāca, redzat, tā nepiekā neturās. Jā, jā, lido. Un tā ir manas vizītkartes maģija. Un tā, prot, arī pazust. Šis joks jau vecs laikam ir. Labi, čau! Man bijusī draudzene sāka runāt par kāzām. Vakar. Tiekamies atkal rīt. Take him a seat.